Šodien atklātā katlu māja varēs saražot siltumu 300 tūkstošu megavatstundas gadā. Tā ir desmitā daļa no Rīgas patēriņa gada laikā. Ir vairāki ieguvumi no enerģijas ražošanas ar biokurināmo. Viens ir atteikšanās no dabas gāzes, ko nākas vienīgi importēt. Labums ir arī mazāk sajust globālu satricinājumus dabas gāzes cenās. Turklāt par kurināmo izmantojot šķeldu tiek balstīta Latvijas ekonomika. Te ir tie plusi, ir daudz. Mēs runājam par to pašu neatkarību, mēs runājam par ekonomiku, tautsaimniecību, jo tas par to maksājums, ko maksāsim par kurinām aizies vietējai šķeldes, kas ražot šķeldu un palīdz vietējā ekonomikā. Taču svarīgi ir, kā tas ietekmēs iedzīvotājus. Ministrs uzsver, ka kurināšana ar šķeldu ir viens no ekonomiskākajiem enerģijas ražošanas veidiem. Par katlu māju atbild uzņēmums Rīgas bioenerģija, kas pieder akciju sabiedrībai Rīgas siltums. Uzņēmums norāda, ka kurināmo iepērk biržās Latvijā un Lietuvā, kurās kopumā ir apmēram 200 tirgotāju. Tas veicina konkurenci, līdz ar to zemākas šķeldes cenas. Ja mēs iepērkam izdevīgāk kurināmo vai siltumenerģiju nekā tarifā ir ierēķināts, tad to regulātors uzskaita, mēs to visu noziņojam, un savukārt nākošajā tarifa pārskatīšanas periodā šis uzkrājums ir jāatgriež ar tarifu samazinājumu atpakaļ lietotājiem. Mums no 1. jūnija ir mainījies tarifs, kas ir 8,757, tagad ir 8,263 no 1. jūnija. Un mums ir šobrīd pie regulātora izskatīšanā tarifs projekts, un tas nākošais samazinājums ir tam tarifam plānots ir 7,649. Un tas ir lielā mērā pateicoties arī šai katlumājai. Ja? Šī pēdējo 10 gadu laikā uzņēmumam ir otra šāda veida katlumāja. Tā būvēta 11 mēnešus un izmaksājusi 28 miljonus eiro. Šķeldes patēriņš dienā tai būs aptuveni 17 līdz 20 kravas auto apmērā, jeb aptuveni 90 kubikmetru. Artūrs Saļševskis, Anastasija Demidenoka, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.